Re, viss ēters ir te! Rīgas Doma baznīca 1991. Gada trauksmē no notikuma laikā bija nozīmīga vieta un patvērums visiem barikāžu aizstāvjiem. Tā laika atcerēja janvārī tradicionāli jau 12 gadus Rīgas Domā notiek koncerts. Šogad tā programmas idejas autori čelists Valters Pūce un pianists Dainis Tenis izvēlējušies pašmāju komponistu daudziem zināmus skaņdarbus, radot tiem jaunas instrumentālās aranžijas. Tā ir mūsu vērtība, šīs te dziesmas, kas, manuprāt, pēc gadiem 50 iespējams būs klasiskā mūzika. Koncertā piedalīsies dziedātāja Patriša, ērģelnieks Aigars Reinis, čellu grupa un Rīgas Doma zēnu kurs. Lai arī koncerta dalībnieki daudz nav bijuši barikāžu aculiecinieki, par Latvijai nozīmīgiem notikumiem viņam ir stāsti par savām izjūtām. Es paliku mājās ar māsu un mammu, lai gan māsa pa dienu bija izgājusi ārā, kur spēlēties vai kaut ko tādu, un mēs dzīvojām Ulbrakā. Un izrādās tur arī bija viens no centriem, un tur viņi ieraudzīja tanku un asarām acīs atskrēja. Gaisā bija tāds ļoti liels pārdzīvojums, un tā lieta, ko mēs atmācīties no tiem laikiem, kad cilvēki bija vienoti, un tas ir tas, kas mums pietrūkst tagad. Es atceros baiļu sajūtu, jo parasti tie, kas nav pa vidu tiem notikumiem, tie baidās un pārdzīvo daudz vairāk nekā tie, kas piedalās. Manas atmiņas ir vairāk saistīts ar Rīgas centru un ar vietām, kur dziedāja. Es laikam izstaigāju tajā laikā visus tos svarīgākos punktus. Pats bišķi uzdziedāju ar dažiem vīrkoriem. Tās iekšējās, tās patriotismu jūtas un tās brīvības alkas jau bija tādas neaprakstāmas. Koncerta 1991 veidotāji sola atcerēties barikāžu laikam raksturīgo trauksmaino noskaņojumu, prieku par kopā būšanu un vienotības spēku. Lai iespaida būtu pilnīgāki, muzikālos priekšnesumus Doma baznīcas vēlvēs papildinās videomākslinieka Viktora Keino projekcijas. Koncertu LTV1 ēterā varēs vērot šovakar, 10:10. Līga Gaigala un Ivo Vejs, Latvijas televīzija.